tie kukuļi bišķiņ, ja? Mums vajag iesilt mūsu kopībā. Pat tik pateikt, ko es nāku taisni no prezidenta, prezidences un arī no ministra kabineta, kur mēs iesniedzām šo deklarāciju, kuru mēs jau gatavojām taču nedēļas pietības valde. Un šodien ir taisni tā diena, kad arī ministra kabinets ir izraudzīts un apstiprināts Saeimā šodien, un viņa taisni svētsvinīgi ierodās tajā ministra kabinetā, šobrīd ticamākais taisni. Un stundu pirms tam ir iesniegts dokuments no Latviešu biedrības ar norādījumiem, un mēs no saviem ministriem gaidām, ja? Un ko viņiem vajadzētu darīt. Un tas jau nav mūsu plāns, mēs no tā nebijām ieplānojuši, bet tie viņš tā to bija salicis, vai ne? Un tā tad mēs esam augstākā spēkā salikt, viss notiekās. Un šodien ir tā Mārtiņa diena, un šodien mēs to visu vēl izzināsim, bet lai iesvētītu šos siltos saulgriežus, es aicināšu jūs visus šeit nākt uz lokā, un mums ir brīnišķīgais Ainārs Ašaks, varens mūziķis. Lai nāks kaut kuriķi. Un viņš mums palīdzēs šo uzsākt. Lai cerot, vai mums ir skaista diena. Nav ko kontrēties, cilvēki. Mēs tiem paši esam.